Labdien! Esiet sveicināti Nacionālajā rehabilitācijas centrā Vaivari! Priecājamies, ka apmeklējat mūsu hidroterapijas kompleksu. Lai baseina telpas atbilstu higiēnas prasībām un jums būtu patīkama atpūta, lūdzam ievērot turpmākos norādījumus. Virsdrēbes un ārā apavus lūdzu atstājiet garderobē. Ja nav mājiņu sapavu, lūdzu izmantojiet bahilas. Dodoties uz baseinu, ņemiet līdzi sūkli, ziepes, peltu cepuri, dvieli un čības. Pirms baseina vai speciālista apmeklējuma lūdzu uzrādiet procedūru grāmatiņu, čeku vai abonamentu. Ieteicams vērtīgās mantas atstāt palātā vai ieslēgt hidroterapijas kompleksa seifā. Seifu atslēgu lūdzu nododiet baseina apkalpojošajam personālam. Ģērbtuvē lūdzu drēbes pakarināt vai ieslēgt skapīšos. Skapīša atslēgas uzlikt uz rokas vai atstāt baseina darbiniekam. Lūdzam pirms baseina lietošanas noņemt kosmētiku un rotas lietas, apmeklēt tualeti un nomazgāties dušā. Dušā mazgājoties bez peldkustīma un lietojot ziepes, jūs samazināsiet iespējamo baseina piesārņojumu. Uz baseinu dodaties caur dušas telpu. Sargājiet sevi no nelaimes gadījumiem un cieniet citus. Nelēciet ūdenī, neskrieniet, nenokārtojieties un nespļaujiet, nebojājiet inventāru un nefotografējiet. Sievietēm mēneša īpašajās dienās baseina apmeklējums aizliegts. Bērni baseinu drīkst apmeklēt tikai kopā ar pavadošo personu, kura pilnībā ir atbildīga par bērna sagatavošanu nodarbībai baseinā un viņa drošību. Bērniem līdz 3 gada vecumam vai urīna nesaturēšanas gadījumā lietot speciālās autiņbiksītes. Pēc baseina izmantojiet dušu. Pēc dušas noslaukieties, apģērbieties un, ja nepieciešams, izžāvējiet matus ar fēnu. Neaizmirstiet atdot skapīšu atslēgu un izņemt vērtīgās mantas no seifa. Ceram, ka labi pavadīsiet laiku mūsu baseinā. Uz redzēšanos un priecāsimies jūs redzēt atkal!